Sveicinu jūs brīnišķīgās, brīnišķīgās, mirdzošās, kosmiskās gaismas būtnes. Šodien man ir īpašs prieks jūs sveicināt. Man vienmēr ir jūs īpašs prieks sveicināt, bet šodien viņš ir vēl īpašāks, jo šodien ir darbs ar vienu no manām vismīļākajām lietām. Šodien būs ieraksts ar kristālu, un ir atkal visādi jauni kristāli. Savu visu jūs iepriekšējos neesmu paspējis sakomunicēt, bet nu, jā, ko darīt, kad jau āķis lūpā, tad jau apstāties ir grūti. Šodien es jūs iepazīstināšu, tu paskatīšos. Šodien es jūs iepazīstināšu ar saviem pāris florītiem. Sākšu ar tādu vienu ļoti interesantu. Gaismiņa ir speciāla. Šeit ir tāds viens ļoti īpašs florīts man. Šāds te ļoti skaists. Viņš ir tā kā plāksnīte tāds. Gaismiņa bišķi nav paspīdināt viņam cauri. Viņam tādas tā kā arī tādas tā kā savas svītiņas, vēl īpašas tādas. Jā, viņš tāds ar saviem interesantiem. Lūk, šāds te. Bet galvenais pasākuma varonis. Šī te brīnišķā sirsniņa, tik. Tā nav vienkārša sirsniņa, tā nav melna sirsniņa, tā ir fantastiski neticami gaismojoša sirsniņa. Mēs viņai pieliksim klāt lampiņu, un jūs varēsiet ieraudzīt, kas patiesībā ir šajā sirsniņā. Ļoti grūti ir tā saprast, kā jūs te kamerā labāk redzēt. Bet ir tāda speciāla lampiņa, kas izgaismo šo te sirsniņu. Lūk, es pamēģināšu tā mazliet varbūt tālāk, tā kā pa gabalu. Man apaļā lampa mazliet traucē tā, kas izgaismo šeit ierakstu. Bet nu cerams, kad jūs to domu tverat, tas ir baigais meģiks. Šī tāda fantastiska florīta sirds un vispār atgādina kaut kādus Baikāla ledus sasalušos skaistos ziemā. Ļoti, ļoti ir īpaša šīta florīta sirsniņa. Tāda viņa ir, jā. Gribas, lai jūs visu to skaistumu spētu redzēt, kas tur ir. O, šitā ir ļoti labi. Šitā, tā ir lampa apaļā, ja netraucētu, būtu vispār izcili. Lūk. Tā, lampa es izslēgšu. Krik. Jā, man šodien ļoti īpašs priekš. Šis ir tāds ļoti, ļoti īpašs ieguvums. Paspēju. Pirms kāds cits pirms manis paspēja. Un ļoti, ļoti par to priecājos un ļoti gribētu šodien sakomunicēt. Ar to gaismas apziņu, kas mīt šajā florītā. Tu. Un, jā, pabūt kādās skaistās gaismotās mīlestības plūsmās tāpēc. Saskaņosimies. Ļoti svarīgi ir obligāti noskaņoties un kamēr vēl neaizmirstu, jā, gribu jūs lūgt, kad es pa brīžam saskaros un arī personīgi konsultācijās ar jums parunājoties ar to, kad, un arī nekonsultācijās, bet nu pamatā, ar to, kad bieži vien jūs sakat, ka nu, ir cilvēki, kas tā kā izteikti jūtās energo plūsmas un ir kas tā kā nu, fonā kaut ko reizēm jā vai nē, bet tad, kad mēs uztaisam tādu īpaši padzinātu savienojumu, sakomunicēšanu pašam ar sevi seansa laikā, jā, tā individuāli viens pret viens, tad tā jušana un varēšana redzēt, spēt, dzirdēt, viņa daudzkārt atveras un palielinas. Un man tāds tomēr secinājums ir izveidojis pēdējā laikā, ka varbūt nenotiek pietiekama tāda noskaņošanās un savienošanās ar sevi, lai jūs varētu sajust, kādu jums vēstījumu nes konkrētais ieraksts, konkrētās plūsmas no konkrētām būtnēm, dimensijām, civilizācijām, jo, ziniet, tas ir tāpat, kā jūs, piemēram, gribētu noskatīties kaut kādu ļoti foršu filmu, kas jums tā kā uzrunā patīk, gribas ļoti viņu redzēt, un jūs, piemēram, iekārtojaties tur divānā, nezinu, paņemat, kas jums tur popkornu vai vēl kaut ko, jā, un jūs tā kā sākat skatīties, tā kā pamazām jau sākat iedzināties. Tad pēkšņi tā kā varbūt vajag aizskriet, nezinu, tur pastīties, kur palika telefons, varbūt kāds jau uzzvanīs.
tad tomēr pēkšņi izdomāt, ka vai kaut ko citu vēl ēdam, paņem tā kā paskatīties, tā kā nē, tā ir tā kā drusciņi tāda kā izsijātība, nu, var teikt, tāda pilna koncentrācija, tāda iedzināšanās, tieši tās filmas nav. Un ar ierakstiem ir ļoti līdzīgi, kad, nu, tas nav nekāds noslēpums, bet es tomēr gribētu izmantot šo iespēju, jums to atgādināt, kad tomēr būtu ļoti, ļoti svarīgi meklēt savu iespēju, tā kā tomēr noskaņoties, sakoncentrēties. Varat vienkārši arī tāpat, protams, klausīties, bet šie nav tie ieraksti. Šis nav tas gadījums, kad vienkārši, nezinu, mazgājot raukas paklausīties, jo tad jūs neiegūstat to maksimālo labumu un to galvenais to apzinātā līmeņa labumu priekš sevis, kad jūs sajūtat skaidri sevī, ko tieši jums šis vēstījums nes. Tāpēc man ir ļoti liels aicinājums, ja jūs vēlaties kaut ko no tā visu klausīties, tomēr apsēsties, ļoti skaidri savienoties ar savu augstāko es, ar lielu absolūtu, ar māti zemi, uzlikt 100% tīras gaismas aizsardzību, jā, un tā kā savienoties ar savu sirdi, paelpot. Un tad tā kā sāk to meditatīvo daļu klausīties, kur iet plūsmas, kur iet ieraksti, un tad skatīties, kādas sajūtas varas paralēli tām, varbūt augstuma, karstuma vai drebuļa vai citiem viļņiem, kas iet cauri. Un tad tomēr pieredze rāda, ka daudz sajūta, kad jūs pilnīgi citā līmenī atskārstat un ieraugat un sajūtat šo te vēstījumu vai kaut kādas energo plūsmas integrācijas transformācijas, ko noteiktais vēstījums jums nes. Tā kā tāds ir lūk mans aicinājums. Un ko vēl gribu pateikt, šodien iziet ēterā, nu, Tatjanas kanālā, nu, pat šodien ielika, jā, nu, pat mēģināšu arī šodien rīt arī savā izvietot, tiem varbūt, kas nezinu, nesako Tatjanas kanālam, šo te, mums iznāca brīnišķīgs ieraksts ar kristālu apziņu, jo doma bija paiet paskatīties kādu savu dzīvi, kur es darbojos kristāliem, bija konkrēti jau norādījumi, tā kā apskatījāmies, kāda mana miedarbība kristāliem, tur ļoti interesanti, tā kā savu kristālu apziņu darbs gan fiziskos, gan smalkos līmeņos. Un beigās viss pasākums savērpās ap satikšanos ar Kristu pie kristāliskās apziņas gaismas koka, tāda pie Kristus kristāliskā gaismas koka, un kopumā vēstījums, viss šis plūdums, viss šis ieraksts ir ārkārtīgi superīgs iekš kristāliskām enerģijām. Es pati par viņu esmu ļoti priecīga, man liekas, ka sanāca daudz labāk nekā cerēts. Mēs noteikti iesim arī taisīsim ierakstu, kur mēs tiešām iesim izteikti uz kādu no šīm dzīvēm, kur ir bijusi saistība kristāli, kur es pastāstīšu, kā es redzu, kā notiek miedarbības ar kristāla apziņas līmeni, kā ar viņiem vēl var strādāt. Pastāstīsimies, kas ir bijis labs citās dzīvēs, bet tieši šajā ierakstā ļoti izteikti tiešām tas, kad tā dzīvā Kristus klātbūt. Daudziem zinu, ka viņa ir ļoti aktuāla, aktīva, un to te viņa vēl vairāk pastiprinās un te caur tādiem dziļākiem gaismotiem vēstījumiem un ļoti tāda skaista, gaismota, priecīga plūsma, plus tāda apziņu paplašinoša, veroša plūsma par izpratni tieši par kristālu būtību un dabu, ka izrādas, ka tas viss ir saistīts, kad ir Hristos, Hristali, hristaļičiskajas saznaņie, hristaļičiskajas ķeķis. Es piefiksēju pat ieraksta beigās, kad es automātiski kaut kāpēc saku nevis kristāli, bet hristāli, tā kā hristali. Un tas tā kā gāja, nu, pat nedomājot, ja, un beigās, tā kā, kad to viss savēl kopā, tad, jā, īstenībā viņš automātiski prasās izrunāties kā Hristos, hristali, hristaļičiskais, ieķi hristaļičiskajā saznaņa, tā kā viss caur šo Kristus, krieviski Hristos apziņas gaismas lauku. Nu, ļoti, ļoti skaists vēstījums, tāpēc es esmu ļoti tādās kristāli prieka enerģijā šajā dieniņā, un lai šis prieks tad mums gaismo, un tā kā es esmu ļoti šajās kristāliskajās prieka enerģijās šodien, jā, un pastīsimies, ko atnes šis ļoti skaistais zili zaļais florīts. Lūk, zili zaļa violetais. Viņš ir ļoti dažādi savādās, ka savās krāsās. Tāpēc saskaņojamies ar augstāko dievišķo gaismoto es. Lūdzam mūsu augstāko dievišķo gaismoto es vadīt šo gaismoto ierakstu, šo seansu, un liep kas, kas nonāk ar mums saskarsmē, ir tikai un vienīgi 100% tīra, milstības pilna dievišķa gaisma. Un viss, kas nav šāda gaisma, lai atstāj mūs laukus tagad un uzreiz. Aizvien kā vienmēr šo lauku ieskauju arkturiāņu vienotā apziņas gaismas plūsma. Arkturiāņu dziedinātāji ļoti izteikti šodien būs klātsoši šajā laukā. Arkturiāņu arhitekti, viņi saka. Viņi palīdz arī smalkajos līmeņos cilvēku, tā kā apziņas līmeņos konstruēt, veidot, būvēt un strādāt ar dažādām apziņas formām, izpratnēm, apziņas paplašinājumu.
Ļoti interesanti. Jāsaka, es pati topu ārkārtīgi izbrīnīti, jo es aizvien brīnos par visām tām struktūru niansēm, kas pie mums nāk. Viņi šobrīd saka arkturiāņu dievi un dievietes. Arkturiāņu dievišķa apziņas gaismas plūsma ir klāta soša. Arkturiāņu skolotāji. Saka arkturiāņu dievi un dievietes. Nes savu brīnišķo gaismoto mīlestības pilnu apziņas klātbūtni. Šeit, šajā laikā, šajā telpā cauri šī kristāla gaismojošo plūsmu. Vienotais visu kristālu apziņas gaismas lauks ienāk darbībā. Sigviliešu gaismas un mīlestības apziņas plūsmas. Arhistratēģis Mihēls, arcēnģēls Mihēls, bet viņš šoreiz sevi piesaka tieši kā arhistratēģi. Ir klātesošs arī ar savu gaismas mīlestības plūsmu šajā laukā. Un dievi radītāji, bogi tvarci, krīviskas kā labāk, tā kā caurstrāvos šo seansu, šo ierakstu. Sīrijus gaismas padome arī caurstrāvos šo ierakstu ar savu klātbūtni. Katrs kristāls ir absolūti tīras, dievišķas mīlestības un gaismas pieskāriens šai planētai, šim laikam, šai telpai, šai esībai. Un katrs kristāls nes sevi absolūti tīru dievišķas mīlestības gaismas potenciālu. Un spēja paust un starot to uz āru. Un katrs kristāls dot absolūti dievišķu iespēju savienoties ar savu vistīrāko, visdzidrāko kristālisko gaismoto esību. Tāpat kā jebkurš kristāls, arī šis brīnišķais florīta kristāls savieno cilvēcisko apziņu ar absolūti tīru dievišķas apziņas klātbūtni šeit, šajā laikā un telpā. Un jūs katrs varat pat šajā brīdī dot sev absolūti tīru dievišķu gaismotu atļauju savienoties ar šo tīro kristāliskās Kristus gaismas apziņas lauku. Mēs esam vienotā kristāls caurstrāvojošā apziņas gaismas plūsma. Mēs esam kristāla gaismas pavadoņi, sargi, glabātāji, sargātāji. Mēs esam kristāliskās gaismas apziņas un plūsmas pavadoņi šeit uz planētas Zeme. Un ikvienam, katram, kurš vēlas, mēs palīdzam izveidot viņam aktuālo un nepieciešamo komunikāciju un saikni ar šo tīro kristāliskās gaismas apziņas lauku. Un palīdzam aktivizēt katram sevī pašā atvērt šo tīro Kristus apziņas gaismas klātbūtni. Jūs varat savienoties ar jebkuru kristālu šeit uz planētas Zeme. Pieņemot tā plūsmas savā sirdī, savā esībā. Un dodot sev iespēju pieskarties šai patiesi tīrai dievišķai gaismas apziņai. Šai patiesi dievišķai tīrai Kristus apziņai. Un caur šo savienojumu, caur šo gaismas apziņas plūsmu, jūs atverat daudz, daudz dziļāku
savu savienojumu ar planētas Zemi, viņas augstajā gaismas apziņas līmenī, ar Zemes gaismas kristālisko būtību un struktūru. Kad planēta Zeme atver savus dievišķos mīlestības gaismas vārtus cilvēku plūsmai šeit, Zemes laukos un platformās, tā atver vienlaikus piekļuvi arī savai patiesi tīrai kristāliskai kosmiskai gaismas sirdī. Un šis tīrais savienojums ar Zemes kristālisko gaismas sirdi, kristālisko kodolu, tas dod šo īpašo gaismoto piekļuvi Zemes apziņas gaismas laukam, Zemes kristāliskai sfērai. Šajā brīdī veidosim vienotu kristālu, Kristus gaismas, mīlestības apziņas lauku, caurstrāvojošu, caurvijošu planētu Zemi un katru no jums, lai jūs katrs spētu savā iekšējā būtībā sajust, kā tas ir būt vienotā Kristus kristāliskajā mīlestības planētas Zeme apziņas gaismas laukā. Šajā brīdī ir iespējams savienot savu apziņu ar šo gaismas kristālu, kas ir redzams šeit, vai ap kuru jums tuvu kristālu, kurš jums ir pieejams jūsu tuvajā vidē. Un lūk, lai notiek savienojums caur šo plūsmu ar Kristus, kristāliskās apziņas gaismas līmeni un planētas Zeme. Mātes Zemes kristālisko, absolūti tīro dievišķo gaismas apziņu un apziņas lauku. Mēs dosim ļoti dziļu, dzidru un gaismotu pieskārienu katram, kurš to vēlēsies, kurš to lūgs un kurš būs gatavs to saņemt. Jo šis absolūti tīrais Kristus, kristāliskais gaismas apziņas lauks, tā nav tikai jūsu katra individuāla sapratne par to, kas ir Kristus, kas viņš bija, to, kāds ir izveidojies viņa tēls katra jūsu domās un apziņā. Tas ir stāsts par daudz ko vairāk, par daudz ko augstāku, lielāku un plašāku. Par jūsu katra piederību tai, dziļākajai Zemes gaismotie būtībai un esībai, kura nes sevī šo absolūti tīro dievišķās apziņas pirmsākumu, šo dievišķās apziņas klātesamību, katrā savā izpausmes formā. Visa Zemes struktūra un būtība ir absolūti caurstrāvota tīras kristāliskas gaismas. Un visa Zemes esība staro šo gaismu zāru. Visā plašajā kosmosā. Un katrs, kurš kaut reiz ir pieskāries ar savu gaismoto apziņu, Zemes virsmai, Zemes gaismas apziņas laukiem, var sajust šo tīro plūstošo miedarbību. Ar Zemes kristālisko gaismas režģi, kristālisko gaismas apziņu, kristālisko gaismas sirdi un tīro Kristus gaismas apziņas plūsmu, kas nav tikai šai planētai piederīga, tā ir absolūti kosmiska gaismas apziņa, atmodusies savā augstākajā dievišķajā potenciālā. Un miedarbība un saskara ikvienam no jums ar šo absolūti tīro pirma enerģijas gaismas lauku ļoti izteikti un aktīvi veicina arī katrā no jums
šīs dievišķās pirma enerģijas vēršanos un aktivizēšanos jūsu gaismas laukos un esībā. Jūs arī katrs esat šīs absolutīrās kristāliskās Kristus gaismas apziņas daļa. Un kad jūs atļaujat šai patiesai tīrai Kristus gaismas apziņai, ienākt jūsu sirds dziļumos, savienoties ar to, saplūst ar to, sajust to, jūs atļaujat sev vienlaikus savienoties ar to tīro, absolūti augsto, dievišķo, pirmatnējo gaismas mīlestības apziņas lauku, no kura visi cēlies un radies ar lielo absolūtu, ar tēvu, radītāju. Dievs tēvs, Dievs māte, caurstrāvo ar savu klātbūtni, šo gaismas plūsmu. Un mēs kā kristāliskās gaismas apziņas pavadoņi, kā Kristus apziņas gaismas plūsmu pavadoņi, šobrīd rāda no šī Kristus gaismas apziņas lauka, no šī pirmatnējā dievišķā tīra apziņas lauka tiek vesti uz planētu Zeme, tādi tā kā mirdzoši kristāliski, pat tad mazliet zeltītā krāsā, tādi tā kā apziņas pavadieni. Un mēs veidojam šo te savienojumu ar katru, kurš vēlas ar šo kristālisko tīro gaismas mīlestības pilno dievišķo apziņas plūsmu. Šī ir aktivācija vienlaikus tā kā vairākos līmeņos, vienlaikus daudz dziļāks savienojums ar Kristu un Kristus apziņas gaismas plūsmu, vienlaikus ar Zemes kristālisko gaismas režģi, ar Kristus apziņas kristāliskās gaismas apziņas pavadoņiem, ar absolūtu. Un ar šo te Zemes absolūtu kosmiski kristālisko gaismas apziņu. Savienojums notiek šajos daudzajos līmeņos, kas palīdzēs katram, kurš vēlēsies sajust šī te visa krāšņuma un skaistuma, kas šeit ir tādu kā daudzdimensionālitāte, cik tas viss ir daudz līmeņains, daudz slāņains un cik ļoti, daudz dažādas integrācijas tas sevī satur, lai sajust šo te visu kopējo savienojumu ar šiem daudz dažādiem līmeņiem. Zemes magnētiskais šis te gaismas lauks ir kristālisku gaismas jonu caurstrāvots. Un šie kristāliskie gaismas joni ir tie, kas atver savienojumu ar citām galaktikām, citiem visumiem, citām gaismas platformām, citām esības platformām. Kad šie gaismas kristāliskie joni tā kā pārplūst no viena līmeņa uz citu, no vienas galaktikas citu, notiek šī te lauku tāda kā savu veida miedarbība, satikšanās un savienošanās. Šī tīrā Kristus gaismas apziņa, par kuru šeit uz Zemes tik daudz ir runāts un stāstīts, tā nav šī viena cilvēka un viena gaismas būtnes, viena skolotāja apziņa. Tas ir tāds kosmiskas gaismas, tāds tā kā apziņas, esības, līmeņa nosaukums, jeb raksturojums, kuru pilnībā sevi ir atvēris šīs gaismas skolotājs, šī absolūta dievišķā kosmiskā gaismas būtne, kuru uz Zemes saucam par Kristu, jeb nu jau daudz viņu sauc arī par Sanandu. Bet kopumā tas ir tāds gaismas mīlestības apziņas lauks, kurš absolūti pieejams katram vienam, kurš uz to tiecas, kurš dodas šajā virzienā, kurš to vēlas, kam tas ir nepieciešams un svarīgs viņa dvēseles gaismas ceļā. Savienojoties ar šo tīro Kristus apziņas gaismas lauku,
Jūs savienojaties ar savu patieso, tīro, iekšējo dievišķo gaismas pirmsākumu, šo impulsu, kas nācis no lielā avota. Tieši caur šo apziņas līmeni. Tas ir tā kā tāds svarīgs savienotāja posms, platforma, elements, bez kura tā kā nav iespējams pāriet šajā absolūti tīri augstajā dievišķajā gaismas apziņā. Caur šo zemes vārdos saucamo Kristus apziņas gaismas lauku. Un katram vienam tiek šobrīd pastiepta pretī roka, kurš vēlas un kurš ir gatavs spērt šo savu lielo soli, iet šajā Kristus gaismas apziņas laukā. Plūsma ir absolūti fantastiski dievišķa, tāda tik pirmatnēja, tik tīra. Oj, kaut es to varētu izsāstīt vārdiem. Katram, kurš vēlas šajā brīdī, tiks piešķirti un papildus gaismas pavadoņi un kuratori, kuri jūs vedīs cauri šim procesam, cauri šim te savienojumam ar Kristus apziņas gaismas lauku, ar kristālisko apziņas gaismas lauku, ar zemes pirmatnējo kristālisko gaismas būtību un savienojumu ar lielo gaismas avotu, ar radītāju, ar tēvu absolūtu. Ja esat gatavi to pieņemt, tad šobrīd katra individuālajos gaismas laukos tiek integrēta unikāla atsevišķa energo gaismas plūsma. Kas dod šo te aktivāciju tikt savienotam ar jauniem gaismas kuratoriem, pavadoņiem, dažiem arī skolotājiem. Kuri atvērs priekš jums tā kā pilnīgi jaunu, absolūti tādu, varbūt līdz šim tā kā nesasniegtu, neizprastu tīru, dzidru Kristus gaismas apziņas lauku. Ļaujiet vienkārši sev atvērties. Katrs, kurš ir gatavs šajā savā tādā patiesajā sirds iekšējā savienojumā, tādā dziļā savā meditatīvā esībā, iekšēji varu teikt, es atveru savus laukus, es pieņemu šīs Kristus, kristāliskās apziņas gaismas plūsmas, pavadoņus, kuratorus manos gaismas laukos ar mīlestību un pateicību. Lieliem gaismas avotam un Tev, Māte Zeme, par šo iespēju, par šo dāvanu. Un dodu pati sev šo absolūti dievišķo iespēju savienoties ar savu tīro Kristus gaismas apziņas, tā kā molekulu saka tādu, tā kā gaismas tādu vienību. Un šajā brīdī, tā kā tāda liela silta gaismas plūsma, šodien īsti pat rokas nevaru pacelāt, kādas ir plūsmas, notiek tāda Kristus, viņa apziņas, mīlestības plūsmas ienākšana visā mūsu esībā, katram, kurš to vēlas, kurš to prasa. Šobrīd notiek ļoti liela tā kā saplūsme. Patiešām tā varētu to nosaukt tādu Kristus ienākšanu iekšējā sirds gaismas telpā, dvēseles laukā, apziņā, apziņas līmeņos. Un jūsu katra šajā augstajā dievišķajā garīgajā būtībā. Kristus dot iespēju savienoties, saskarties ar šīm enerģijām, ar šo plūsmu, kas dot iespēju iziet absolūti jaunā dievišķas gaismas līmenī. Neaizmirstam elpot. Elpot ir ļoti svarīgi, nesastingstam. Ieelpojam un izelpojam gaismu, mīlestību un mieru, pieņemšanu un Kristus klābūtni visā savā esībā.
Šis ir tāds sakrāls gaismas mirklis, gaismas brīdis. Iespēja satikt Kristu sevi iekšā katram pašam dzīvo Kristus apziņu, šo dzīvo kristālisko apziņas gaismas plūsmu. Un Kristus saka, atveru durvis, atveru vārtus tev pie sevis paša, pie sevis pašas uz taviem gaismas dziļumiem, uz tavu patieso tīro kristālisko dievišķo gaismoto esību, uz tavu patieso dievišķo pirmsākumu. Šobrīd šajā laukā ienāk dažādas karmisko struktūru tā kā pārstāvji. Ir klātesoši arī karmas valde, bet ir klātesoši arī tā kā karmas eņģeļi un vēl dažas struktūras, kas ir atbildīgas tieši par kaut kādiem karmiskiem aspektiem, kuri ir no cilvēku laukos klātesoši, kuri varbūt tā neļauj tik patiesi un tīri savienoties ar šo plūsmu, ar šo kristālisko apziņu. Un daudziem, kas izteiks nolūku un vēlm šobrīd šie faktori tiek visās iespējamās robežās, cik vien tas ir atļauts, transformēti, dzēsti, dziedināti un atbrīvoti. Lai katrs var paiet vēl daudz lielāku soli tuvāk savai šai tīrai, dievišķai gaismas esībai un plūsmai, savai Kristus gaismas apziņas esībai. Tu, kas dod šo vienoto tīro Kristus gaismas apziņas plūsmu šeit, zemes laukos, tu atver vārtus. Tu atver vārtus tik daudziem, kas jau sen gaida pie šiem vārtiem, gaida savu iespēju iziet patiesā tīrā dievišķā starošanas un radīšanas līmenī. Šobrīd rāda tādu ļoti izteiktu, tādu tā kā, nu tādu, kā lai to nosauca. Notiek ļoti liela kustība šobrīd, plūsmas aktivizējas dažādos līmeņos, un daudziem, kas ir tā kā šo savu gatavu apziņu atvērtu, ieietajā un pieņemto, notiek tādas tā kā aktivizācijas vairākos līmeņos, un tā kā tas notiek vienlaikus daudziem cilvēkiem, tad šobrīd tas izskatās, nu, pat reizēm kā okeānā rāda, ka daudz mazas sudraba zīltiņas tādos milzīgos baros, nu, tas apmēram ir līdzīgi, ka tās kristāliskās plūsmas uz kristālisko režģi un atpakaļ tiek veidot šie tādi īpašie savienojumi, un tālāk tas iziet tajā Kristus apziņas laukā, un arī te ir daudz līmeņu aktivācijas, un šobrīd ar katru notiek individuāli viņa apziņai un līmenim tā kā no atbilstošs darbs un tā kā viss vienlaikus tad tāds čumošs, mirdzošs, kristālisks lauks šobrīd tiek rādīts, ka šobrīd norisiet darbi, tāpēc šajā brīdī vienkārši ieelpojam, izelpojam, atslābinamies un vienkārši pieņemam. Pieņemam vēl vienu solīti, vēl vienu ļoti svarīgu soli uz priekšu savā gaismas paplašinājumā, ceļā pie sevis, pie tevis lielais gaismas avots. Pie sava dvēseles ceļa, pie savas radīšanas, pie savas starošanas, gaismošanas. Un šis absolūti tīrais Kristus, kristāliskais apziņas gaismas lauks, viņš tik ļoti caurstrāvo visu planētu, visu planētas nu, perifēriju un visu šo te ietvaru un pašu kodolu, kad viss tas, kas mums cilvēciskām acīm šobrīd neizskatās pēc šiem dievišķās gaismas izpausmes veidiem un formām, tiek rādīts uz kopējā fona kā tādi, nu, kā tādi salīdzinoši mazi un nebūtiski tādi sīkumi. Teiksim, ja ir šis lielais okeāns, sauksim to par šo lielo kristālisko apziņas plūsmu, Kristus gaismas lauku, un šīs dažādās gan zemes kristāliskās plūsmas, gan kosmiskās, kas aktivizējas, kas darbojās, ir tā kā šīs sudraba zīltiņas, kas visu piepilda un peld uz riņķi iekšā.
tad šie negatīvie faktori, kas šobrīd notiek, tad viņus parāda kā tādus atsevišķus, nu, kaut kādas ūdens formas, kaut kādus zivi, kas kaut kur izlec un iekrīt, bet viņiem ir tādas salīdzinoši tomēr lokālas izpausmes, un viņi nekādi nevar ietekmēt kopējā Kristus gaismas apziņas lauka šo te virmojošo, tīro, dievišķo, patieso būtību, esību un klātesamību, šo kvalitāti. Šobrīd vēl vairāk tiek paplašināta katram apziņa, lai ienāktu vēl dziļāka šī izpratne, ka nav. Nu, nekas no tā visa, kas izskatās, nevar. Nu, nekādi viņš nevar būt pārāks un ietekmēt šo tīro, dievišķo gaismas apziņas plūsmu. Jā, reizēm liekas, ka to izlicošo zivi ir daudz, un reizēm liekas, ka tur pat kāds valis izlic, jā, vai kāda liela haizils, bet lauks, tad viņš ir tīrais gaismas lauks šī. Un jo mūsu apziņa jo ir atvērtāka, jo viņa ir dzidrāka, izstrādātāka, tā kā tīrāka, nu, plašāka, jo viņa stiprāk ir sajūta šīs visas plūsmas, šo savienojumu ar šīm visām dzīvtiņu plūsmām, jā, ar šo visu ūdens, šo kopējo lauku, jo mazāk satrauc šie te izlecēji, šie te atsevišķie kaut kādi skarbie momenti, jo tu jūti, ka tas viss, nu, tas ir nebūtiski, tu esi šī tīrā, dievišķā kristāls kāpziņas plūsma, tu skaties, ko tu no tā visa vari radīt, kur tu vari starot, ko tu vari dot, kā tu vari vēl vairāk iegaismot, ienest šo saules gaismu šajā laukā, lai viņš vēl vairāk mirds, ko vari no sevis atvērt un dot. Varbūt vienkārši pietiek ar to, ka esi šajā tīrajā milstības paļāvības plūsmā. Varbūt citreiz pat nav nekas īpaši jādara. Galvenais, lai apziņa ir atvērta un tīra, lai viņa ir skaidra, ticoša, paļāvīga, savienot ar savu augstāko esi, ar savu dvēseles plūsmu, ar šo Kristus kristālisko apziņas lauku, ar zemes kristālisko apziņas lauku un vienkārši savā tādā pilnasinīgā starojumā un spēkā. Viņa aizvien saka, katru reizi un vienmēr jūs varat daudz vairāk, nekā jūs šobrīd domājat, redzat vai kā jums tiek stāstīts, ka jūs varat. Jūs varat visu neiespējamo. Visa radīšana tā ir jūsos, visa šī enerģija tā ir jūsos ielikta no dzimšanas, no pašas pirmradīšanas sākumiem. Jūs esat tie radītāji, kas visu rada un veido pēc sava prāta un domām. Jūs esat tie, kas visu rada un veido atbilstoši savas apziņas gaismas līmenim, tam, cik viņa ir atvērta, cik atgriezusies atpakaļ saplūsmē ar lielu avotu, cik sajūt skaidri šo lielu avotu caurplūstamību un klātsamību sevī. Un šobrīd rāda tādu tā kā vēlreiz uzsvaru lieku šo te tādu kā karmisko apli, pa kuru daudz iet un virpuļo un griežas, un viņš ir tā kā tāda starp tāda kā dimensija, starp šo augsto mūsu dievišķo tīru esību, tad tā kā tā integrēšanās iemiesojumā, ka tu to visu paņem un caur dzīvo šo visu karmisko tā kā, nu procesu, tā varētu nosaukt. Un tad vēl dziļāk zemē iet šis dziļais gaismotais savienojums tīra planētas apziņu un rāda, kā šis karmiskais lauks, kā viņš griežas kā tāda centrifūga, bet viņš ir tā kā nevis cauri visu caurstrāvu, bet viņš ir tāda atsevišķa gaismas, nosacīta arī gaismas josla, tāds lauks. Un pat, ja ir tāda situācija, kad tā kā ir, nu, zināms, ka ir kaut kādi tie karmiskie apstākļi, kas ir tā kā uzlikti, nu, ka jācaurdzīvo, nu, mazums kaut kādas ilgstošākas slimības, kas jācaurdzīvo, citreiz ilgstošāk finansiāli, kaut kādas mācības stundas, tas reizēm ir tā, ka ir ļoti svarīgi šobrīd saprast, kad viņi saka, ka mēs tik bieži, mums tik ilgstoši visu laiku ir, zin kā, plašajā internetu vidē arī viens no visbiežāk izmantotiem jokiem ir saucas karma. Es to zinu, pēc sava raduloka vēl kaut ko arī nestāstot visu nianses, ko es daru un kā tas viss izpaužas. Ļoti bieži notiek joki, kas saucās, nu tad kāda tev tur karma vai kaut kas to slikti, kaut ko tur izdarīja, kāda saistības, tā tev karma. Ja? Un atkal stāsts līdzīgi, kā ierakstā ar Tatjanu par kristāliem, ir šī vārda nolietojamība, ka viņš ir tik tālu jau vienas cilvēku
cilvēku tādā sadzīvē, kad katrs, kurš neko nezin par gaismu eņģeļiem, visu viņš noteikti zina vārdu karma, jo tas ir vārds, par ko jūs vairāk ir melnā humora, ja? Bet arī tas nevelti ir, kā saka, no noteiktiem spēkiem iestrādāts, nu, lai tas liktos tiešām tāds pats par sevi saprotams, un tas jau ir tik jau normāli, kā kas tā viss ir karma. Un šobrīd, kad apziņa tiek pavērta jaunā šajā gaismas līmenī, tad tiek parādīts, ka tā karma tas nav tā, ka tev caurstrāv visu un viss no apakš līdz augšē, un tev nav opcija izlausties un izpausties savādāk, ka pat ja ir šis karmiskais, kā saka, gribas krieviski teikt, praslojka, es nevienu latviski, slānis, jā, tāds, tas šis te virpulis, tas netraucē ar savu dievišķo apziņu gaisa mīlestību tā kā pacelties pāri tam visam un skatīties to visu no dievišķā gaismas apziņas līmeņa. Tu vari tajā karmas laukā iegrimt un teikt, jā, viss, es esmu cietējis, upuris, man ir karma, man ir smagi, viss kaut kas, bet tu vari savienoties ar lielu avotu un pastīties, kāds viņam tajā visā plāns, kādas mācības stundas tev tajā visā ir, un jo paplašini tu vairāk apziņu, jo tev skaidrāk ieraugās šie karmiskie uzdevumi, jo tu vieglāk vari sākt izkristalizēt, izprast, un tā centrifūga viņa sāk samazināt savu ātrumu un ietekmi, un daudziem jau vispār ir pavisam mazas karmiskas astītes palikušas, ļoti daudz, kas izprasts, izstrādāts, daudzas stundas, kā saka, apgūtas mācību, un jau ir tā kā diezgan liela visas esības izkāpšana ārā no šī karmiskā lauka, jo tas ir tas, kas daudzus, kā saka, nu, sasaista vēl spēt, jo citiem tur ir ierobežojumi, nezinu, partnerattiecībās, citiem vēl kaut kur, ja, un to visu tā kā pie tās karmas. Un no vienas puses tā kā jā, bet patiesībā tas, ko šobrīd saka, ir tas, ka šim visam karmiskajam virpulim nav vispār sakara ar to, cik dievišķi staro jūsu gaisma un būtība. Varbūt viņa kādu piemēru pievedīs, akmens ir ļoti, ļoti uzsilis savas enerģijas starojot šobrīd. Jā, piemērs, teiksim, kas ir daudzās tajās pričās saucamajās, krieviski, latviski, nu, tā kā teiksmās, jā, vai, nu, tādos stāstos par cilvēkiem, kas, teiksim, dzīvo nu, tādos ļoti spiedīgos apstākļos, grūtībās un nabadzībā, bet tad, kad ir iespēja kādam palīdzēt vai ar kādu mīja darboties no ārpasaules, tad tik un tā tas notiek ar ārkārtīgi lielu gaismojumu, tādu maigumu, sirsnību, cilvēcību, vienkāršumu un viedumu vienlaikus. Tas ir tā sava esības savienotība ar šo augsto dievišķo tādu nu, Kristus kristālisko gaismas apziņas līmeni. Ir tāda ļoti laba priča, man ir ļoti agrāk patika, es detaļas neatceros, bija apmēram tā, kad bija kāda sieviete kaut kur tālās valstīs, tālās zemēs, kura bija nu, ļoti pieticīga, ļoti nabadzīga, dzīvoja viena pati bez bērniem un tā, bet bija ārkārtīgi gaismota un ticīga, nu, paļāvīga uz radītā, uz lielo gaismas plānu, un atnāca nelabais, pie labā, atnāca nelabais pie gaismas, jā, pie Dieva, un teica, nu, kad viņš pārvilkšot viņu savā pusē, ka viņš pierādīšot, ka nemaz tā gaisma tik stipra nesot, un kad esot ļoti viegli tā kā tomēr izkusināt, izpurināt, un solīšot tur visādus zeltus labumus un visu citu, jā, un parādīšot, cik vienkārši tas viss ot izdarāms. Viņš tā kā pārģērbās pa kaut kādu vecu tur vīru ar lielu, kā saka, nu, ar lielu apmetni un devās to, kā saka, latviski kārdināt, jā, šo gaismas brīnišķo būtni. Un kaut kā tā sanāca, ka viņu uzaicināja viņu savā namā un teica, nu, kad tu pasēdi, pagaidi, es te tikmēr tēju uzvārīšu, tev kaut kādus pīrāgus salikšu vēl kaut ko, jā. Un viņš tā kā, nu, viņš tā ļoti, lai neizstatītos pēc tā pretējā spēka pārstāvi, tā kā pielāgojās būt draudzīgs šajā visā pasākumā. Jā, un gaidīja, un tad tur bija tā visa padarīšana, komunikācija, tēs, dzeršana, viss pārējais. Un viņa teica, zini, man vēl jāpalūdzās, jā, man vēl jāpalūdzās, jāparunā ar Dievu par pirms tā visa pasākuma. Viņa saka, nu, nāc lūdzies ar mani, ja tu esi manā namā, man tas ir svarīgi tā. Un respektīvi, tur bija nianses, bet tā galvenā ziņa tajā visā ir tāda, ka viņa caur to savu neatkarīgi no tā, cik it kā karmiski tie apstākļi bija spiedīgi, jā, nu, vai ne, tas viss ierobežojums pārvietoties un finanses un viss. Viņa tik ļoti staroja to savu gaismu, ticību un paļāvību un šo te savienojumu avotu, kad beigās visa tā priča beidzās ar to, kad šajā milzīgajā gaismas laukā šis te pats nelabais, viņš kopā esot šajās lūkšanās, viņš dabūja piedalīties, viņš nevarēja izlikties, nu, kad viņš, kā saka, to neatbalsta un tā tālāk, vai parādīt, pareizi sakot, ka viņš to neatbalsta. Viņš dabūja tā kā, nu, piedalīties, cik vien apzināti var, cik vien nu, izlikties var, ka viņš tajā visā, ja,
Un beigās tā enerģija viņu tik ļoti paņēma, ka viņš pats kļuva arī par ļoti gaismotu būtni un viņu pārvilka savā pusē tā gaismas pasauli. Viņš beigās pats kļuva par ticīgu un gaismojošu un starojošu būtni. Man liekas, tajā ļoti, ļoti dziļa arī tāda sakrāla jēga, ka tā tas viss strādā. Kad skatieties, no kuras puses gribiet, kad vajag ņemt tās brilles nost, kuras rāda šo duālo pasauli, labs, slikts, tur vēl kaut kāds. Jā, ir dažādas kosmiskās izpausmes, kā mēs sevi, pasaules, piedzīvojam, visu kaut ko, bet, nu, neatkarīgi no tā, viss ir radies no šī lielā pirmavota, un viņš caurstrāvu visu šo lielo dievišķo gaismu, un, ja spēj pacelties pār tam visam, tad tu daudz kristāliskāk, tīrāk ieraugi, tā visa radītā esību, jēgu un būtību. Un jo vairāk tajā ieeji, jo mazsvarīgāks, un pat, ja tas nav ļoti galīgi patīkams, nekas tomēr mazsvarīgāks liekas šis karmiskais slānis, viņš pat ir klātesošs, tu skatoties no šī tāda, ir ļoti grūti izskaidrot, ja no tāda dievišķā šī Kristus kosmiskā gaismas viedokļa, tu tik un tā spēji redzēt tajā visā jēgu, būtību, liederību un iet tam cauri ar cik vien, kurā situācija ir iespējams, tomēr ar tādu ticību, ar prieku, ar paļāvību, ka tas ir tavam un citu cilvēku augstākajam dievišķam labu, un tajā visā ir lielais radīšanas pirmsākuma plāns. Lūk, šodien šī plūsma, šis ieraksts pamazām noslēdzas. Šodien caur šo te īpašo brīnišķo florīta sirsniņu, ir sāktivizējušās šīs te Kristus klātbūtnes enerģijas. Iespējams, kad te vēl fonā dažas gaismas grupas ir, varbūt kāds nāks vēl citā ierakstā uz kādu vēl tādu padziļinātāku informāciju, bet šobrīd vispār tas, ko mums liek uzsvaru, kad tas viss, šis te kristālu moments, viņš ļoti ved uz šo apzināto savienošanos ar Kristus apziņu. Kristus apziņas būtību kosmiskā līmenī ar šo kristālisko zemes gaismas režģi, un mūsu pašu atgriešanos savā tīrajā, kristāliskajā, pirmatnējā, dievišķajā gaismas būtībā. Lūk, tā kā, lai saintegrējas viss pēc augstākā dievišķā plāna. Ļaujam visam nosēsties, saņemam, pieņemam, pateicamies. Vēlreiz Kristus katru ieskāju. Jaunie gaismas pavadoņi nostiprinās mūsu laukos. Kristus gaismas režģis, viņš ir pilnīgi tāds vibrējoši aktīvs kļuvis. Man liekas, ka nu pat tiešām ļoti daudziem ir ļoti liela spēja nu jau izstrādāt, sakārtot, tiešām savienoties šo Kristus apziņu, kristālisko gaismas režģi un tiešām skatīties uz visu no daudz, daudz dievišķāka līmeņa. Viņi saka, ka šis florīts šajā konkrētajā brīdī simbolizē katra šo te šo dievišķo īsto dziļo kristālisko būtību, kad patreiz ārēji izskatās šādi, šis īstenībā nebiedāvās, es tiešām tā rāda, ka ārēji izskatās šādi, nu tā melni. Nevar īsti saprast, kā it kā kaut kāda gaisma ir vai nav, ja bišķi augstāk, jo augstāk paceļ, jo redz vairāk gaismas cauri spīd, bet tad, kad mēs ieslēdzam šo Kristus apziņu, Kristus gaismas lauku, ja, tad notiek lūk šis parāda to dziļo, patieso, dievišķo, kosmisko gaismas būtību, kas ir, viņa vienkārši šeit ir. Tas, kad šobrīd neredz, tas nenozīmē, ka viņas tur nav. Ļoti vienkārši. Šis piemērs ir ļoti uzskatāms, tāpēc viņa laikam šoreiz paņēma šo florītu, nevis pat tieši ar to apziņas grupu, kas vēl ir piesaistīta pie šī akmens, bet tieši tādu caur tādu Kristus apziņu un paplašināšanu un spēju to visu ieraudzīt un izprast. Man ļoti patīk, kādas visādas interesantas ziņas nes kristāli. Tā kā, jā, tad pamazām atgriežamies savā sirds centrā, sajūtam, saintegrējam savas enerģijas, savienojam vienkopus centrā. Un bezgalīgā mīlestība pateicībā ir milzīga plašuma sajūta. Es arī kopš ierakstā ar Taņu, ar šo Kristus kristālisko gaismas apziņu, visu laiku redzu šo lielo kristālisko gaismas koku sev priekšā, un es jūtu, ka tur arī vērsies, vēl nāks kaut kādi paskaidrojumi, būs vēl dziļāki tādi apziņas līmeņos, dziļākas integrācijas, vairāk informācijas vaļā vēršanās par šo visu, bet tas ir viss tiešām tik ļoti īpaši, jo iedomājieties, planēta Zemeņa visa ir caurstrāvota ar kristāliem dažādu līmeņu veidu. Citi ir necaurspīdīgāki, citi caurspīdīgāki, visi iespējami, bet tas ir viss viens liels tā kā kristāls, un arī pati Zemes šī gaismotā sirds, viņa tā kā tāda kristāliska gaismas struktūra, smalkajā līmenī, tā kā, nu jā,
Ļoti, ļoti. Jā, sazemējamies, mēģinam pamazām atgriezties, ieelpojam, izelpojam. Un domās palaižam šo enerģiju, kas mūsos ienākus cauri kājām iekšā zemē. Ir ļoti svarīgi sajust sazemēm, jo šobrīd ir ļoti liels atvērums pacēlums uz augšu, tāds milzīgs lidojums. Tāpēc, kurš var, piesitam kājas pie zemes, pēdas, un domās sajūtam pēdas iegremdējam zemē, un palaižam no pēdām saknes līdz pat zemes kodolam, savienojamies. Sakam, es sazemējos. Savienojos ar tevi, brīnišķā planēta Zeme. Lūk. Tāda jauka gaismota prakse, mīlestībā un pateicībā. Jā, un rāda arī, ka tā ir tāda prakse, kuru tā kā, tas nav tā kā tāda meditācija, ka, teiksim, es ejam kaut kam pakaļ vai kaut ko konkrēti dziedināt. Tā ir meditācija uz pilnīgu atvērtību. Nu, tā kā nosaukt meditāciju, tāds gaismas sesija. Uz tādu pilnīgu atvērtību viņa rāda, ka it kā mēs ieejam šajā sazemējumā, tā kā atgriežamies, pakustam rokas kājas, mēs esam atpakaļ, atveram acis, jā. Bet tajā pašā laikā tas lauks, viņš ir sāktivizēts, un viņš tā kā visu laiku paliek atvērts, lai tu ej un tu visu laiku jūti savu šo te kosmisko apziņu, šo Kristus klātesamību, un kurš vēlas sajust un būt komunikācijai, Kristus patiesi, viņš patiesi ir blakus ļoti, ja? Ir iespējams dziļāk, es zinu, kad no gaismas sesijām, kad daudziem no jums Kristus jau var teikt vadošais vai viens no pašiem tā kā tuvākiem gaismas spēkiem, gaismas skolotājiem, man kādu brīdi viņš ļoti tūgāja, tad tā kā es izgāju, kosmis kaut kos lielākos plašumos, tad ļoti daudzi citi nāca un varbūt tik ļoti nebija klātsoši, bet tagad ar tiem kristāliem, ar visu šo te ierakstu atkal ir kaut kā ļoti, ļoti notikusi tāda lielāka atkal satuvināšanās, bet tādā citā līmenī jau kaut kā pavisam savādāk. Lūk. Nu, kaut kā tā. Jā, tā kā šodien ar šo bezgala skaisto florī tas ierakstu pabeidzu. Paldies par šo sesiju, par šo seansu. Šis ir tāds tā kā mazā, kaut kādā mērā atblāzma no tā ieraksta, kurš ir manā kanālā, kurš tūlīt būs ielikts krieviski ar Tatjanu, kur es stāstu par šo regresoru kristālu pasauli. Šeit daudz kas līdzīgs izskanēja no tā kā, ja jūs neko krieviski nesaprotat, tad jūs noteikti daudz no tā, kas bija tur, varat paņemt no šī ieraksta. Jā, šobrīd ir ļoti aktuāls kristāla lietas, kristāla plūsmas, tā kā, nu jā, milzīgā priekā. Galvenais priekā, vienalga, kur meklējiet savu prieku, veriet prieku. Prieks, tas ir tā kā tādas bruņas, tas ir tā kā tāds necaursitams milzīgs spēks, kur nekas no ārpasaules, lai ko tur stāstīt un rādīt, jūs nekādu nevar ietvēkat. Jūs esat tīrā savienojumā ar avotu, ar radītāju. Šis milzu prieks, viņš ir tā kā tāda nesavaldāma atoma enerģija, kas aiziet bezgalībā. Vienkārši būt šajā priekā. Jā, protams, ne tā, ka katru pilnīgu dienu, bet tiecamies uz to, lai aizvien vairāk. Jā, mums kopā tas izdodas. Pateicībā. Mīlestībā.